Re, viss ēters ir te! Bērniem ar īpašām vajadzībām un viņu supermamām un supertētiem ir ļoti svarīgi visus pakalpojumus saņemt iespējami tuvāk dzīves vietai. Mērot tālu ceļu uz galvaspilsētu vai reizēm pat uz ārvalstīm ir grūti gan fiziski, gan emocionāli. To saprot arī Talsu ģimeņu un bērnu attīstības centrā Brīnumiņš. Tāpēc pēc tam, kad saņemts būtisks NATO ziedojums, centrā izveidota sāls terapijas istaba. NATO un ģimeņu un bērnu attīstības centrs Brīnumiņš satikās pateicoties jūras spēkiem. Tā ir centra vadītājas Agneses Kvieses pamatdarba vieta, un iepriekš viņas militārie kolēģi pat nenojauta, cik svētīgu darbu viņa dara brīvajā laikā. Godīgi sakot, tā kā prātam neaptverim, kā var nenokā izveidot, teiksim, tādu centru, kur palīdzēt bērniem attīstīties un redzot to, kas ir izdarīts un kādas, teiksim, ir šīs te procedūras un telpas dažādas, ir viennozīmīgi tikai apbrīns. Pa tiem cilvēkiem, kas to dara šeit. NATO labdarības tirdziņš notiek jau vairākus desmitus gadu Beļģijā un savāktie ziedojumi palīdz labdarības projektiem visā pasaulē. Pēdējā tirdziņā iegūti 165 tūkstoši eiro un atbalstīti 18 starptautiski projekti un 8 Beļģijā. Latvijas projekts ierindojas 4. Vietā. Brīnumiņš bija sāraksta no 18 valstiem, jā, bija 4. Vietā. Pār sals istabu es dzirdu pirmo reizi un vispār interesanti, kā darbojas, kādi ir rezultāti. Jaunajā telpā sāls izvietota gan uz sienām, gan grīdas, un tā pārvērtusies par krāsainu un neparastu miera noskaņas telpu. Te izmantotas 2,8 tonnas medicīniskās sāls. Tas, kas ir galvenais, tas ir sāls ģenerators. Sāls ģenerators samaiļa sāli ļoti, ļoti smalki, tā lai veidojas sāls putekļi, un tad tālāk tas tiek izplatīts pa visu šo te sāls istabas telpu, un tas ir tas, ko mēs arī elpojam. Tāpēc sāls istabā var nedarīt arī neko, vienkārši elpot un baudīt mieru, un sāls savu darbu izdarīs pati. Sāls terapija izmanto elpošanas ceļu slimību ārstēšanai un profilaksei. Tāpat pieredze rāda, ka arī mentālo saslimšanu un ādas slimību simptomi samazinās atrodoties sāls istabas īpašajā gaisā. Šobrīd sāls istaba vēl turpina tapt līdz galam. Šeit būs tā kā neliels laukumiņš, kur bērniem būt, spēlēties, būs mantas, ar kurām tad viņi var darboties tāpat kā smilškastē. Līdz ar to bērni patiesībā sāls istabās uzturās labprāt, jo viņi var darboties. Nav tā, ka bērniem ir jāsēž. Pieaugušie var sēdēt, lasīt grāmatu un baudīt. NATO labdarības tirdziņa atbalsta šogad saņēma arī onkoloģisko pacientu atbalsta biedrība Dzīvības koks. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, TV9 pakalni.